Vai kādam vispār ir kāds mazākās šaubas, ka situācija pie centrālas stacijas nav kriminogēna? Es domāju, tāda cilvēka nav. Maslēks tas vārds, es domāju, ka šajā jautājumā tas ir bērni, apjukums bērni, kas katru dienu brauc uz skolu, brauc no skolas. Cik tad tur ir to cilvēku, tā skaitā arī bērnus, mēģināt kādu objektīvu informāciju atrast pēc Latvijas dzelzceļa informāciju. Pasažieru skaits ir gadā kaut kur 20 miljoni. Un dienā 50 000. Tas tikai pasažieri. Vēl jāskait visi cilvēki, kas tur vienkārši ir garām, ir cauri visam tam stacijas laukumam. Plus vēl mums tā situācija ar dažādiem migrantiem, kas mums ieceļo. Tad mums ir vēl tāda interesanta lieta, ka tagad mums no nākamā gada sāksies tāda lieta kā Eiropas migrācijas pakts. Un situācija būs, ka mums tagad jau uzplūdīs visādi cilvēki, sīrieši, etiopieši un citi jautri pasažieri no trešajām pasaules valstīm ar pilnīgi citu kultūras mentalitāti un pilnīgi citām izpratnēm par uzvedības normām. Tāpēc es domāju, ka tas minimums, ko mēs ierosinām šajā budžetā, tas būtu tikai pat ne tas, ka tas ir kaut kāds maksimums pastāvīgs, tas tikai tas minimums, lai kaut kādā veidā jau preventīvi reaģētu uz to situāciju, kas ir pirmkārt tagad un tas, kas mums jau gaida nākotnē. Paldies!